Veikts biznesa uzsācēju pētījums, kurā analizēts biznesa uzsācēja sentiments, ņemot vērā pēdējo gadu visdažādākos notikumus un faktorus, piemēram, Krievijas iebrukums Ukrainā, inflācija, cenu kāpums, un ir izzīmēta galvenā problemātika – finansējuma pieejamība. Attīstības finanšu institūcija Altum šodien kopā ar nozares ekspertiem diskutēs, lai identificētu pašreizējos izaicinājumus uzņēmējdarbības vidē un arī informētu par jaunāko piedāvājumu mazo un vidējo uzņēmumu līdzfinansēšanā. Altum valdes priekšsēdētāju Reinu Bērziņu šorīt esam aicinājuši arī uz interviju. Labrīt! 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 Ņemot vērā jau dažus no minētajiem faktoriem, kā ar Ukrainā, inflāciju, cenu kāpumu, arī citus iemeslus. Vai jūs varētu parakstrot to kopējo temperatūru uzņēmēja darbības vidē kopumā, kā tādā šobrīd? Tā pirmā lieta, kas bija ļoti patīkama, varēja redzēt, ka tie, kas izvēlējušies startu uzņēmēja darbībā, joprojām aptuveni divas trešdaļas saka, tā ir pareiza izvēle. Ka viņi jūtās labāk. Stress arī ir pieaudzis, arī aptuveni divām trešdaļām. Bet tie ļoti līdzīgi rādītāji. Mēs līdzīgas pētījumus veicam laiku pa laikam. Un ja mēs salīdzinām ar pētījumiem, kas bija 19. un 17. Gadā, tās atbildes ir līdzīgas. Un manuprāt, tā ir ļoti laba ziņa, jo pēdējos gados, ja pēc 19. Gada mēs skatāmies, ir bijis Covid pandēmija ar vairākiem viļņiem. Karš Ukrainā ir bijuši energoresursu būtisks cenu pieaugums, ļoti daudz satricinājumu, kas parasti ir tādos garākos ciklos tiek izdzīvot. Šobrīd ļoti īsā laikā bija ļoti daudz satricinājumu. Un ja uzņēmēji atbild ar līdzīgu pozitīvu skatu kopumā par savu izvēli, tad tas ir labi. Mēs skatījāmies pārsvarā uzņēmumus, kas ir uzņēmēja darbību sākuši pēdējos 5 gados, tāpēc bija viegli salīdzināt. Pa citām tendencēm mēs redzam, ka ļoti būtiski ir tagad ticis likts uzsvars uz tiem eksporta tirgiem, kas ir saistīti ar Baltiju, vēl vairāk kā iepriekš. Un mēs redzam, ka Baltija izvēlās 48%, kā cilvēki, kas iecerējuši ir eksportēt. Ļoti līdzīgs skaitlis 44% ir Skandināvijai, Rietuma Eiropai kopumā augsts skaitļi, un par ko man bija arī prieks par to, ka ar Krieviju saista savu eksporta tirgus tikai aptuveni 2% no uzņēmējiem, salīdzinot, piemēram, ar ASV, kas ir daudz tālāk, 10 reizes vairāk. Tas nozīmē, ka diezgan spilgti šobrīd mainās Latvijas eksportās ambīcijas. Nu, šīs atbildes diezgan skaidri parāda, ka tur nav, tā nav kaut kāda vēlme, tomēr mēģināt apiet sankcijas vai meklēt kaut kādus veidus, kā sadarboties. Ja? Un es ticu, ka tiešām pavisam drīz arī tie 2% kritīs, kas jau bija viens no mazākajām atbildēm šajā aptaujā, ko saņēmām. Šī ir arī tāda spilgta tendence. Mēs ļoti arī redzam, ka no kopējām šīm tendencēm, ka ir būtiski pieaudzis arī to, kuri pēdējā laikā bija spiesti veikt kādus ietaupījumus uzņēmumā, daļ tā, ka bija inflācija ilgstoša, daļ tā, ka bija pieauguši energoresursu cenas, arī aptuveni 50%, ļoti augsts skaitlis. Diezgan daudz arī piekdaļu ir tādi, kuri nebija veikuši kādā brīdī maksājums laikā, kas ir ļoti bīstams signāls, jo to tiešām nevajag biznesā darīt. Šādas atbildes bija, kuras nepārsteidz, bet tas īpatsvars bija liels. Un tad tas, kas tiešām bija ļoti būtiski audzis, ir, ja signalizē tās pāris lietas, kas ir lielākie izaicinājumi, parasti ir nestabilitāte, neziņa, vēlme atrast pareizo pircēju, noieta tirgu, ja, sadabūt naudu pašu iekrājumus, lai varētu uzsākt uzņēmē savu darbību. Bet šoreiz daudz vairāk bija tieši šis te finanšu pieejamība. Un tas bija būtiski audzis, ja mēs skatījāmies pārējie, bija plus mīnus, kā šajos iepriekšējos gados, 17. 19. Tad šī atbilde tieši par šo finanšu pieejamību, ja precīzāk sakot nepieejamību, bija aptuveni pa 50% augus par 19. Gadu, kas ir ļoti daudz. Jā, straušs lēciens, bet kā tad ir to finanšu pieejamību, jeb nepieejamību? Kur tad uzņēmēji ieguva šo finansējumu un nu, cik problemātiski tas vispār ir mūsdienu ekonomiskajos apstākļos? Nu, tā atbilde jau parādīja to, ka uzskata paši uzņēmēji, ka pietiekami problemātiski. Starp tām atbildēm, kur iegūst, ir visas iespējamās institūcijas, ko es dzirdējuši, ka arī kas valstī nodarbojas ar valsts atbalstu, arī bankas, bet jāsaka, ir atklāti arī kredītiestādēm, tie procenti bija būtiski krituši, kā uzņēmējs uzskata, kur varētu iegūst finansējumu. Pārējos uz datus tad mēs šodien vienos arī prezentēsim. Un valsts loma uzņēmumu līdzfinansēšanā kāda ir tai? Valsts loma to es apzināti izlaidu, jo mums bija diezgan labi tie dati. Mums jau iepriekš bija bijuši 70% pāri, tur pa 11% bija audzis. Bet no vienas puses ir liela atpazīstamība uzņēmējs saprot, ka Altumā var iegūt līdzekļus. Mēs drīzāk skatāmies to, kā nevis
priecīgi sist uz pleca, bet šodien prezentēsim vienu citu lietu, ko darīt tad vēl vairāk no tās sadaļas, kas likās satraucoši par to, ka ir nepieejami kredīti. Mēs esam sadalījuši mazus kredītus līdz 100 tūkstošiem trijās sadaļās, un līdz 25 tūkstoši, līdz 50, nu no 50 līdz 100, un ļoti būtiski atcelsim nodrošinājumu prasības. Līdz 25 tūkstoši principā nebūs nekāda nodrošinājums nepieciešams, būs vajadzīgs skaidra vīzija par to, ko tu gribi darīt ar biznesu un nākotnes šī te naudas plūsma, tas ir viens. Otrs ir no 25 tūkstoši līdz 50 būs gan ar komercstīlu, un vēlāk arī komercstīlu un personīgs galvojums, bet mēs maksimāli atējam nost šajos mazajos kredītos, piemēram, no nekustamā īpašuma likšanas iekšā kā nodrošinājums, kas ir saistīts ne tikai ar to, ka ir jābūt šim īpašumam, bet arī caur to, ka ir dažādas izmaksas, tev ir jāveic vērtējums, tev ir dažādi nostiprinājumi nepieciešami, tos mēs arī esam skaitījuši, kas pietiekam daudz uzņēmējiem izmaksā, it īpaši šim te mazajam. Un mēs esam sākuši šo te programmu, mēs vairāk tad tur pa to stāsīsim šodien pa dienu, bet jau pirmos klientus mēs arī sākuši pieņemt, un mums ir liels prieks. Kāds ir šo klientu profils? Precīzi, jā, tas profils ir, jau varam secināt kaut nedaudz no pirmajiem 55 pieteikumiem, tikai 5 ir no Rīgas, un mums bija ļoti liels mērķis šoreiz likt uzsvaru uz reģioniem. Reģioni ir tā lieta, kam mēs šogad ļoti pievērsīsim uzmanību, un novadi bija no 20 līdz 27% Vidzeme, Kurzeme un Latgale, Zemgalē mazliet mazāk, bet Rīga lec ārā ar to, ka bija vismazākais skaits, vidējā summa ap 30 tūkstoši, tātad mums liekas, tas ir ļoti labi tajā mazajā segmentā, tā nav lielākā summa, un nozares lauksaimniecība, graudkopība, būvniecība ir, un izmitināšana, ēdināšana, kas arī ir mazie šie te biznesi Latvijā reģionos. Bija prieks redzēt šo te spektru. Nu, un, protams, arī jāsaka, no pirmajiem darījumiem, no 20 pāri darījumiem ir arī 5 atteikumi, kas arī iet kopā ar to, ko Altum dara. Tur nav tā, ka uz esejas pamasta var dabūt. Iemesli atteikumiem? Jā, parasti tā, Altumam tie iemesli parasti ir vairāki, un programma no programma mazliet atšķirās, bet vai nu tas jau ir nonācis grūtībās, ja ir, piemēram, pretendē uz kādu izaugsmi, bet tad tie iepriekšējie gadi ir bijuši tādi, ka, piemēram, uzkrāties zaudējumi ir vairākā puse no pamatkapitāla, bet ir arī tādi, kuriem nav skaidrība vai pārliecība par to, kā varēs pierādīt, ka tiešām šis uzņēmums nesīs pietiekami ieņēmums tajā skaitā, lai apkalpot procentu maksājumus, nu un, protams, arī naudas tīrība. AML jautājumi nekur nav pagaisuši. Kāda vispār jūsprāt ir šobrīd situācija tieši ar biznesa sācējiem Latvijā, jo mēs iepriekš runājām par tiem, jūs minējāt, ka kuri ir uzsākuši biznesa aizvadīto 5 gadu laikā, bet tie, kuri grasās šobrīd, vai ir gana drosmīgi, vai tomēr ir tas atbalsts tiešām ir ļoti nepieciešams? Jā, un tajos 5 gados mums bija arī tāda, kas tikko kā bija arī daļa no segmenta, kas bija, piemēram, pēdējā gada laikā sākuši. Tā kā mēs skatāmies, lai būtu apjautāti visi, un tie secinājumi mums, prāt, bija iepriecinoši, jo galvenais, ka bija tas sentiments būtiski nav mainījies, kā es jau minēju. Es biju pat gaidījis, ka vairāk teiks, ka varbūt nu, ir vēl vairāk stresa, nav tik liela apmierinātība ar izvēli, bet tie skaitļi bija salīdzināmi un ļoti daudz satricinājumu tomēr ir nākuši. Tas ir viens, nu, tajos pēdējos gados, kas ir uzsākuši uzņēmēji. Un uz nākotni arī to, ko jūs jautājat, izskatās, ka uzņēmēji 3/4 skatās pozitīvi uz šo un uz nākamajiem gadiem, kas arī ir ļoti labi, jo, protams, atbild godīgi, kas ir šī brīža izaicinājumi, bet kopumā ir gatavi cīņai. Jā, mēs atceramies, ka pērn, kad daudz kredītņēmēji saskārās ar lielu procentu pieaugumu, atkal dzīvi par to, ka Altum varētu izveidot, ka banku, kas noteikti šobrīd šajā procesā tie galvenie būtiskākie akcenti? Nu, mums noteikti darbs tāds, ka ir saimes komisija, kur ik pa brīdim rīko šīs sanāksmes, arī ejam, tur dažādus arī cilvēkus izjautāja reizi, ka bijuši man jautājumi vai citām institūcijām ir reizi, kad vienojās par to, kas vēl būtu jāpēta. Tie dati visi tiek piegādāti un kā jau toreiz nodefinēja, nu, tas būs Altuma īpašnieku vai valsts kopumā izvēle, kā darīt. Šie ceļi ir vairāki. To, ko mēs daram, tikmēr mēs ļoti rūpīgi klausamies šajās komisijās, izskan ļoti daudz arī komentāri un vērtīgas atziņas par to, kāpēc vispār tas ir vajadzīgs. Un tad mēs, protams, gaidot, kā būs šī debata, jo pa ceļam arī daļa no lietām varam novērst. Nu, piemērs ir, mēs esam dzirdējuši, ka lai cik labi darbotos mājokļu garantijas, tad hipotekārējiem kredītņēmējiem, ka reģionos ļoti daudz sūdzības ir, ka nekreditē. To, ko mēs šobrīd esam iesnieguši, ar ko mēs nāksim vistuvākajā laikā arī klajā, ka tiem, kuri ņems mājokļu garantiju reģionos,
ar to pašu bērnu skaitu, jūs zināt, tur ir viens vai divi vai trīs, piemēram, un vairāk bērni, tad garantēts mainās no tā, mēs reģionos to liksim būtiski lielāku. Piemēram, pa 20% būtu lielāku garantiju tikai tāpēc, ka īpašums tiek ņemts kaut kur reģionā. Mm-hmm. Un tas ir būtisks atvieglojums. Tas, piemēram, arī ļoti skaidri izskanēja. Un šī ir viena no atbildēm, kā es jau minēju, reģionu būs, laikam, Altumam šī gada karoks. Tuvas nākotnes plāns tas ir, ja? Šodien. Šodien. Labi. Un ļoti labi, ka šajā procesā ir iespējams arī vēl pilnveidot šo visu kopumā. Paldies šorīt par sarunu. Paldies jums. Paldies. Altumvaldes priekšādātājs Reins Bērziņš šorīt pie mums.